Apsveicu ar uzvaru. Otrajā jau pārbaudas spēlē vēlreiz apspēlējām Austriju 3-2 pēcspēles metienos. Identisks rezultāts. Rezumē šo maču kopumā. Jā, nu tā jau varbūt mums laba mācība. Laba mācība, ka jāspēj visu 60 minūtes, jo šoreiz puiši patiešām labi iesāka spēli. Mēs 20 minūtes tā pārliecinoši tā. Likās, mēs labi spēlējām, bet otrā trešdaļā, teiksim, tā pārliecība pat pašpārliecināta bija kļuva. Mēs, kā mēs beigās saskatījām, ļoti daudz bija brāķis, ļoti daudz mēs kļūdījāmies. Aizsargi sāka pieslēgties ar tā domu, ka tikai domāja par uzbrukumu, mūsu uzreiz ar to sodīja. Kā es teicu, tas ir izlašs līmenis un šeit ir jākoncentrējās līdz pēdējiem. Ja? Tā kā, bet pēc tam, teiksim, izlīdzinājām, trešā trešdaļā atkal kaut kur atgriezām to savu spēli. Protams, varējām nospēlēt labāk vairāk. Man kaut te it kā 2 minūtes turējām zonā beigās un bija momenti iemest. Jā, bet uzvar paliek uzvar. Un es domāju, šim jaunam sastāvam tas ir viennozīmīgi laba motivācija. Tas lūzuma brīdis, ko tu minēji, tas ir uz jaunību norakstāms tavuprāt? Nē, es domāju, tas ir tas, ka tu pirmā trešdaļā sajūti, ka tu esi tā pārliecinoši, tu kontrolē un ir, un tev tajā brīdī liekas, ka tu vari kaut ko vairāk. It kā mēs jau prasām. Nu, sasniedziet. Es saku, tas būs laba mācība pateikt to, kad atcerieties, kā mēs spēlējam un kā mēs otrā trešdaļā izgājām, teiksim, mazas tādas paviršības, teiksim, tās piespēles, ko mēs kļūdījāmies, viņas bija tādas nelīdz galam sakoncentrētas, viņas bija tādas paviršas un pretinieki radīja bīstams pretuzbrukums, jā, kā es teicu, un arī, ja aizsargs pieslēdzās, ja viņš redz, ka viss jau uzbrukums jau beidzies, viņš tāpatās iet uz priekšu un domāja, nu, varbūt es vēl pārķeršu, jā, varbūt es parādīšu, cik es gudri var nospēlēt, jā, un iekrītam uz pretuzbrukumiem. Tā kā, jā, vienmēr ir katra spēle, tas ir jauna viela pārdomām, no kā tu būs labi momenti, kā es teicu, bija arī pietiekami daudz ļoti labi momenti, kā mēs spēlējām. Un, jā, būs mācība arī no tiem, kur mēs palaidāmies. Kas visvairāk arī Vītoliņu šajās divās spēlēs iepriecināja? Kustība. Jā, kustībām patīk, jo puiši patiešām mēģināja spēlēt aktīvi, jā, jo tomēr jauni puiši, viņi redzams, ka viņi nevar, teiksim, taktisko to stilu nospēlēt ar pasīvo, jā, viņi mēģina aktīvi spēlēt. Bet tā būs arī ļoti interesanta spēle nākamā pret Somiju, kur nāks braukt spēcīgi komandi, jā, un tur jau mazliet būs tomēr jāpiedomā, kad nevarēs tā salaužot galvu, vienkārši skriet visiem uzbrukumā ar tādu ideju, ka nu, gan jau viņi kļūdīsies. Ja? Šeit viena, divas piespēles un tev, teiksim, nogriezīs uzreiz trīs uzbrucējus un radīs pretinieks bīstams pretuzbrukums. Tā kā, jā, kustība bija laba, teiksim, taktiski vēl joprojām mums ir laiks atkal mazliet piestrādāt, saprast tās nianses, kurā brīdī mēs varam aktīvi uzspēlēt, kurā mums mazliet būs jātiet atpakaļ. Jā, darba daudz. Paldies. Jā, lūdzu.